Iecere iegādāties elektromobili, ar ko ikdienā pārvietoties pašam un savai ģimenei, Mārtiņam radās pirms dažiem gadiem, kad savā privātmājā uzlika saules baterijas un elektrību saražoja vairāk nekā patērēja. Taču pieeja valsts atbalstam, un tie ir 4,5 tūkstoši eiro, ļāva izvēlēties vēl labāku jauno auto nekā sākotnēji plānots. Jau pirms atbalsta īstenībā tika pielēmts, ka būs elektroauto, bet pateicoties valsts atbalstam īstenībā varēja iegādāties bišķīt lielāku elektroauto ar bišķi lielāku bateriju, lielāku nobraukumu. Turklāt Mārtiņš ir viens no tiem kopumā 36 valsts atbalsta saņēmējiem, kas ieguva vēl 1000 eiro norakstot savu veco auto. Ar elektromobili Mārtiņš ir pilnībā apmierināts, tas spēja nobraukt 500 km līdz nākamajai uzlādei. Ar to pērn veiksmīgi ticis līdz Austrijai, šogad apskatīs Horvātiju. Auto gan nav lēts, maksājis 60 tūkstošus eiro, taču skrupulozi aprēķini ļāva pieņemt lēmumu tam par labu. Elektroauto nav noteikti tik lēti kā iekšdegs dzinēja auto, bet no visādiem sīkumiem var izveidoties šis ietaupījums, kā parkošanās Rīgas centrā, kā degvielas izmaksas, ja mājās var lādēt lētāk. Ar valsts atbalstu gada un 3 mēnešu laikā iedzīvotāji iegādājās aptuveni 1000 elektromobiļu. Pārsvarā jaunu, vidēji par 35 tūkstošiem eiro. Populārākie transporta līdzekļu modeļi – Nissan Leaf, Cupra Born, Hyundai Kona. Pieejamais valsts finansējums – 10 miljonu eiro. Iztērēta mazāk nekā puse – ap 4 miljoniem. Kā saka Klimata un enerģētikas ministrijā, programma ir pagarināta līdz nākamā gada beigām. Tātad jau šobrīd pa Latvijas ceļiem ripo, ja var tā teikt, 977 elektromobiļi, kas atbalstīti programmas ietvaros, un tas ir aptuveni 20-25% no kopējā elektromobiļu skaita Latvijā, kāds ir pieejams. Tā kā šī programma ir devusi tādu pietiekami būtisku izrāvienu, un ir īpaši ņemot vērā aspektu, ka mēs runājam tikai par to, ka atbalsts ir bijis iedzīvotājiem. Mēs nerunājam par uzņēmējiem. Taču, kā saka auto tirgotāji, tieši uzņēmumi ir tie, kur valsts atbalsta programma elektromobiļu iegādēji šobrīd buksē. Lieta, kas nestrādā un kas vispār fundamentāli ir problēma, ka tas efekts būtu daudz lielāks bijis, ja būtu arī uzņēmuma atbalsta programma, kas jau izsākumā mēs teicām, ka tā ir lielākā problēma, jo tur gan efekts no mašīnu skaita ziņā, gan efekts no valstiskā klimata mērķa ziņā būtu daudz lielāks. Precīzāk, programma ar valsts atbalstu uzņēmumu elektromobiļu iegādei pastāv ekonomikas ministrijā. Taču tajā atbalstīti vien 3 projekti. Tas ir no 5 miljonu eiro piešķirtā finansējuma iztērēti 100 tūkstoši. Mēs jau pagājušajā gadā teicām, kad viņu palaida, ka tas būs pilnīga izgāšanās. Un, šobrīd mēs varam konstatēt faktu, tā ir pilnīga izgāšanās. Un tas ir viens no piemēriem, kur priekš kam ir vajadzīgs iesaistīt birokrātijas darbs, ierēģiņi rakstīja programmu. Un mēs jau tad teicām, un arī paši ierēģiņi neticēja šīs programmas rezultātam. Un tagad mēs redzam, ir fakts. Programma ir palaista un ir pieteikušies trīs pieteikumi. Ja? Un iemesls nav uzņēmēju zemā interese, bet gan pārāk stingri nosacījumi pieteikumu atlasē. Pretendēt var tikai eksportējošie apstrādes rūpniecības nozares uzņēmumi. Un šos nosacījumus ekonomikas ministrija negrasās mainīt. Mūsu prioritāte, kas ir noteikta Nacionālajā industriālajā politikā, ka mēs atbalstam tieši apstrādes rūpniecības uzņēmumus. Līdz ar to tā programma darbojās tieši uz šo segmentu, uz kuru mēs viņu esam arī mērķējuši. Ja ir doma par plašākām programmām, tad ir jāveido jau speciālas programmas, kas ir tieši elektroauto atbalstam. Un arī tāda šobrīd top Klimata un enerģētikas ministrijā. Detaļas pagaidām netiek atklātas, vien zināms, ka kopējais finansējums uzņēmumu elektromobiļu iegādes veicināšanai būs 5 miljoni eiro. Kā saka auto asociācijas prezidents, šī summa varētu izrādīties nepietiekama. Ella Simjonova, Lauris Dundurs, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.